Daugavas stadionā ģenerāli mēģinājums, to, kas jau praktiski ir gandrīz kā pats lielais koncerts, deja liela koncerta. Deja liela koncerts, un tur atrodas arī mūsu kolēģi šobrīd Ilze Skudera. Sveika, Ilze! Labrīt! Kā notiek mēģinājums? Labrīt, šobrīd atrodos Daugavas stadionā, un jūs jau varat redzēt, ka nu, rīta agrumā mēģinājumi notiek, šovakar ir gaidāms ģenerāli mēģinājums, un manu sarunu pievienojas Jānis Purviņš, vairāk kārtējs Deju svētku virsvadītājs un to lielu koncerta mākslinieciskais vadītājs. Labrīt, Jāni, vispirms jau kādas jums ir personīgās sajūtas, esot te dziesmu Deju svētkos un baudot šo te svētku noskaņu? Nu, vispirms jāsaka labrīt visiem Latvijā. Mums šeit, kā var redzēt, noskaņojums ir absolūti lielisks, jo padarītais darbs ir gana liels. Mēs mēģinām šeit jau kopš pirmdienas, un vakardien tas mēģinājuma izskaņa, man liekas, iedev tādu fantastisku emociju un sajūtu vispār par to, ko mēs šeit darām. Kāda ir kopējā deju kolektīvu gatavība šovakar ģenerāli mēģinājums un, protams, arī noslēgumu lielu koncertu? Nu, vakardien tas, ko es tā kā iesāku minēt, ir tas pēdējais mēģinājums, kur mēs mēģinājām finālu, un kārtējo reizi dejotāji apliecināja to savu varēšanu gan tehniski, gan emocionāli, gan arī mākslinieciski, un manuprāt, ir ļoti jaudīgi. Ir abrīnojami, ko dara dejotāji un ko mēs spējam izveidot, jo ir krāšņi raksti, ir ļoti iespaidīgs fināls. Un es domāju, ka skatītājiem, kuri būs šeit klātienē un kuri vēros šo deju lielu uzvedumu tiešraidē, būs ļoti pārsteigumiem bagāts vakars. Kādu esat iecerējis šo te lielu koncertu? Krāšņi, vienā vārdā krāšņi. Jo, principā, mūžīgais zinējs ir novada programma, kur mēs parādām dažādus Latvijas novadus un Rīgu, un katram ar to savu smeķi, un tā programma tieši tā arī tiek veidota. Krāšņa programma. Pieminējāt arī deju rakstus. Kā ir? Vispirms deju raksti tiek uzlikt uz papīra, un tad jau te mēģinājumu laikā izdejoti, vai gadās arī kādas izmaiņas? Pēc būtības deju svētkos tiek dejotas skatuves dejas, tas, kas notiek astoņiem pāriem, vienam pašam esot uz skatuves, un šos skatuves variantus mēs mēģinām ielikt stadionā, kur dejo piemēram kopā 150 šādi, te mazas vienības, ja, un no tā mēs mēģinām veidot arī rakstus. Virsvadītāji pie šiem rakstiem strādā aptuveni pusgadu, un, protams, ka tur ir nepieciešama ļoti liela dejas analīze, kur ir iespējams šis raksts, kur varētu virzīties, kur varētu dejot uz vietas. Aptuveni divas nedēļas pirms svētkiem vadītāji visas Latvijas tiekās Rīgā, kur virsvadītājs izstāsta tās savas idejas. Un tad šīs divas nedēļas katrs kolektīvs mājās mēģina sagatavot tās izmaiņas, ja kādas ir nedaudz, un tad mēs šeit tiekamies Rīgā un mēģinām to visu kopā izdarīt. Jā, tas ir ilgs un rūpīgs darbs, kas tiek ieguldīts. Kas jums dod spēku iedvesmu radīt, darboties un būt šeit un tagad? Nu, manuprāt, tas galvenais iedvesmas avots ir paši dejotāji tomēr, jo tā viņu radītā emocija pēc kādām no dejām vai pēc kāda no deju lielu uzvedumiem vai pēc deju svētkiem. Nu, man personīgi šī rīta tāds pacelājošais garstāvoks neapšaubāmi ir pēc vakardienas mēģinājuma šeit Daugavas stadionā. Paldies par šī rīta sarunu, lai izdevies ģenerāli mēģinājums arī, protams, liela koncerts un prieks redzēt tik daudz starojošas un priecības dejotājas un arī jūs tik agrā rītā. Paldies, Jāni! Bet man te pat uz sarunu arī pievienojas tautas deju ansamblis Dzintariņš un Sanita Misika. Labrīt! Labrīt, Latvijā! Sanita, kādas sajūtas ir dziesmu un deju svētku laikā? Fantastiskas sajūtas, jo mēs esam nedaudz noguruši, bet mēs esam ļoti, ļoti laimīgi, ka mēs varam būt neliela daļiņa no šī te lielā uzvaduma, vai ne, bērni? Jā! Un bērniem noskaņojums labs? Jā! Dejot gribas? Jā! Dejot patīk? Jā! Kuras dejas nu, patīk vislabāk? Man vislabāk patīk Rīga dimna un cūkas dričos. Bet nu ir varbūt kāda deja, kur nu, tās kājas pinas ķeras un tik labi nesanāk? Jā. Kura tā ir? Cūkas dričos. Nu tad tā jāpiestrādā, vēl laiks ir.
Kādas sajūtas kopumā valda dziesmu un deju svētkos? Kā tevi sauc vispirms iepazīstinu un pastāsti, kādas ir tās sajūtas šo svētku laikā? Mani sauc Gabriela, un es esmu ļoti priecīga, ka es varu ar Tautas deju ansambli Dzintariņš piedalīties šajos svētkos. Dejos arī turpmāk, kad izaugsi liela? Jā. Pajautāšu puišiem. Ar tiem puišiem parasti dejotājiem, nu kā ir, tā ir, bet es skatos, ka te puišu pulks ir gana liels un plašs. Dejot patīk? Protams, ka patīk. Protams. Jā. Un tagad te skatoties uz tiem tūkstošiem dejotāju, kas tādi, nu, galvas tiesu vecāki par jums, dejosiet arī nākamajos, aiznākamajos un savu dzīvi saistīsiet ar deju? Nu, protams, tas ir nu, jā. Nepalaižams garām un ko tādu nevar palaist garām. Tas ir jāizbauda. Kādas emocijas iegūstat dejojot? Nu, tā ir patīkama sajūta, kur pat nevar izteikt ar emocijām. Tu tā kā dejo un to ar deju parādis ir neizsakāmi. Patīk dziesmu un deju svētki? Ļoti. Paldies par šī rīta sarunu, lai raidz deju solis un, protams, izdevies gan ģenerāla mēģinājums, gan, protams, arī liela koncerts.